stāsta Artūrs Irbe un viņa draugi. Rīgas Dinamo meistarkomandas hokejisti, Harijs Vītoliņš, Ulvis Katlaps un Aleksandrs Beļavskis. Mums tā ir dzīve. 10, 12 gadus, viss fokusējās tur. Tieši hokejs un būtībā nekas cits, ja? Un tāpēc viss, ko dzīve ietver, tas viss mums ir. Iemiesots hokejā. Jā. Vienā vārdā hokejs. Tomēr iziet pašiem gadiem caur uguni un ūdeni. Visu, ko dabū un izbaudīt uz savu sādzi. Tā ir mūsu profesija galu galā un mēs darām savu darbu, bet parastajā dzīvē, normālajā dzīvē, atrodoties, mēs esam tādi paši cilvēki. Katram savas vājības, savu tikumu. Tagad hokeji, par hokejistiem un par Rīgas Dinamo gandrīz katrs republikā zina. Visu laiku mēs tādi kakt spēlētāji bijām, kā teikt, par profesionāļiem runāja tikai turējis lielā dīķa. Tagad oficiāli beidzot atzīt, ka tādi paši vien esam, kā viņi. Tikai pareiz harsts, jā. Un pareiz harsts saka, jādomā tomēr, jo tā maize pirmkārt nav ilga, vai ne? 10-12 gadu. Diezgan smaga. Un tomēr, lai arī cik tas varbūt banāli izklausītos, tomēr ir no tā jāceņšās izspiest maksimāli iespējamais. Jo dzīvojam tomēr vienreiz visi. Tā ir. Otreiz vai es tev neviens nedos iespējas spēlēt? Dzīvot. Jā, patiešām. Mums pagaidām spēlēt tas ir arī dzīvot. Jā, mamma bija cerībās, man gaidīja. Viņa redzēja tādu interesantu sapni. Tā kā dīķīš, dzidrs ledus tāds zilganīgs un viņa sēž uz akmens pie tā aizsalušā dīķīša un uz ledus sēž bērniņš mazs, puisīts. Tas sapnis tā dzīvē daļai ir pārvērties realitātei. Man bija tāda cēla ideāla, ka mēs sākām ar hokeju nodarboties. Mēs jau domājam. Nu, jūs paši varat iedomāties, kamēr jūs mūs nepazināt, ko jūs domājat par hokeju, par hokejistiem, vai ne? Tas tāds diezgan salds darbs. Nu, darbs ir, bet, nu, salda ir ļoti maizes, tomēr. Bet izrādījās savādāk. Dzīve uz ledus, tas tomēr ir pavisam kaut kas cits. Tur patiešām brīžiem pilnīgi apjaut, kad pār tevi var pārņemt tas instinkts. Un reizēm tu pats pilnīgi nolēj malā un nesaprot, ko tu esi izdarījis un tā. Jā, tā ir. Tu var, piemēram, tev kāds iztais kaut ko sāpīgi, jo pēc idejas tev jānomierinās sev, bet tu pats nedomāji skrīvi un pakaļ, nu galvenais viņam atriefies. Pēc tā, ka tu dabūt tā divas minūtes uz sēdi un domā, nu priekš kā mēs to darījām. Brīžiem nav. Varēja jau paciesties mazliet, pirmkārt es pats viņam neko sāpīgi tādu neizdarīju. Un citreiz treneris saka, ka, nu, ja tu skrien pakaļ, tad tu nosiet viņu tur uz laukumu, bet nes. Pirmspēles dienās tev vienmēr sapņos rādās tā nākošā spēle, ko tu spēli. Cik man ir bijis, tas vienmēr visu spēli izsapņo. Nē, man gan tā nav, paldies Dievam. Fantāzija parasti darbojās miegā. Tad patiešām viņi darbojās
ar lielu amplitūdu, ja? Jā. Tad ir Hars met trīs golfs. Vienu periodu. Un Artūrs ķer. Ķer un ēd, ja? Kad es biju masmēs, man vecāki pateica, ka dejot par tiltu vajag iedomāties kādu domu, kaut kādu savu nu, mērķi nostātītas, un tas viss piepildīsies. Domājos, ka es kļūšu par tādu vārdsaru kā Vasiļonoks un spēlēšu Rīgas Dinamo. Tas man bija augstākais mērķis. Mums tā kā lasts seko no bērnu kājām. Gan arī katram, kad, ja tu esi profesionāls sportists, visi tev atzīst kā sportists, tieši kā sportists, bet kā uz cilvēku skatās tomēr diezgan ironiski. Jā. Es domāju, ka visi slavenīgi sportsmeni arī beigt karjeru tikai tā par ģimeni, ka neredzīja savas bērnes un sievu. Tas tā kā mirāžu tiem ģimenes cilvēkiem. Vēl brīvs vakars. Viņš saka, nu kā teatri, ja vienreiz no mēnesī dod brīvdienu, es taču pie ģimenes iešu. Nu, a cik mēs neprecējušies nu, esam? Mēs viņam esam, pateiks, teiksim, tam precētēm, nu ņem sievu līdzi, bet ja viņam ir bērni, viņš nevar palaist to brīdi garām, kad bērni aug. Tas taču viss interesantākais brīdis, varbūt visā dzīvē. Sportisti it kā iznākam visu laiku esam tautas priekšā, tautas acīs, bet pasīvi vispār, ja skatās sabiedrisko dzīvi, to gribētos mainīt. Un mēs to ejam dabīgi. Mūsu domas ir tagad uz vienu gadu vecāk, ja? Uz vienu gadu stiprāk, bet es domāju, visi gribas spēlēt labāk. Vienreiz to saldo garšu izjutuši, tomēr tā paliek ilgi, kā teikt, atmiņā. Gribas jau nenoslīdēt no tā līmeņa. Bet es saku, neko mēs nekad spriekšu neparedzam. Vienmēr ir viens, viss parādīs spēle. PSRS 42. Augstākās līgas hokeja čempionātā Rīgas dinamiešiem Sudrabs. Rīgas Dinamo sastāvā izmaiņu nav. Vladimiram Jurzinovam rūp, kā saglabāt kvalitāti.
assisted by Viacheslav Fondus and Aleksandrs Skets, number 21, Team Latvia. Time 49-49.